Re, viss ēters ir te! Politikas veidotājiem ilgi negaidot ir jāķeras klāt darāmajiem darbiem. Ja, un satiksmes nozara turpmāk būs Jāņa Vitenberga pārziņā. Viņu šorīt arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Ja jums būtu jāraksta trīs prioritātes uz šādām lapiņām, ko jūs rakstītu satiksmes nozarē? Es rakstītu pieejamo finansējumu visu nepieciešamo, lai varētu sakārtot reģionālos un vietējos autoceļus, ja, lai cilvēkiem izpildīt to solījumu, kāds bija reģionālās reformas laikā, ja, lai būtu iespējams līdz novada centriem aizbraukt par kvalitīvu ceļu, lai saņemtu šo nepieciešamo sociālo pakalpojumu, ja, par kur tik daudz tika runāts. Ja. Tad, otrs ļoti svarīgs, es domāju, vēl man kā jaunajam ministram būtu pieejams un mūsdienīgs jauns, moderns sabiedriskais transports, kā autobusu transports, tā arī dzelzceļa, kurš būtu pieejams visiem mūsu iedzīvotājiem, kā veciem, tā jauniem. Ja, jo zinām, ka dzelzceļā tās ir problēmas, ka esošajos vilcienos ir grūti iekāpt mūsu senioriem un arī bērniem, māmiņām ar ratiem. Un trešais noteikti, kas būtu tā kā uzdevums, kas mums jāpaveic nākamo paužu dēļ, tas ir šis milzīgais infrastruktūras projekts Rail Baltica, ja, kur arī, nu, teikšu tā, ka pēc tā, kas jau līdz šim ir dzirdēts, neiet viegli, ja, bet nu, tā būs man galvenā prioritāte, ka šo projektu īstenot. Mm-hmm. Nu, ko mazliet par visu arī pēc kārtas. Jūs, protams, esat tikko kļuvis par ministru un visticamāk vēl ļoti daudz informācijas, kas ir jāapgūst, bet vai šobrīd, teiksim, jums pašam ir skaidrs, jūs minējāt autoceļu sakārtošanu, cik tad vēl daudz to kilometru ir ko kārtot un kāda apmērā tie tiks sakārtot? Vai tas būs asfalts visur vai kā? Nu, jāsaka, ka kolēģi jau uz galda ir sagatavojuši jau dažādas programmas, kas līdz šim ir stiprināts, ja, kur varbūt ko ir gribējuši darīt, bet kur līdzekļi ir pietrūkuši. Tad, nu, tas esošais piedāvājums ir tāds, tad aptuveni 50 miljoni turpmākos 5 gadus, ja, un tas ļauts sakārtot reģionālos autoceļus, ja, sakārtot, lai pēc tam tie būtu tikai jāuztur, jo esošajā situācijā ar to finansējumu kā cirkurš nav pietiekams, bieži vien šie ceļi tiek nolaisti līdz tādam līmenim, sabojāt, un tas tā līdzīgi, ka ejot pie zobārsta, viens ir aiziet pie higienista vai otrs šo zobu izraut vai izraut nervu, ja, kas nav patīkami, tad arī šeit, nu, ka tie ceļi ir bieži tādā kritiskā stāvoklī, nu, labi, lielie šie valsts nozīmes ceļi pēdējo gadu laikā ir ievērojami sakārtot, taču vietējie un reģionālie ceļi tur tiešām problēmas lielas. Šorīt vēl neminējāt, bet iepriekš esat minējis, ka, nu, ostu reforma būtu arī jāturpina. Kāds vispār šobrīd ir mūsu ostu rādītāji Latvijā? Ostas pirmajos 11 mēnešos ir pārkrāvušas virs 40 miljoniem tonnas, ja, kas ir par 9% vairāk nekā iepriekšējā gadā. Ja, tad, ja skatāmies no šī rādītāja, tad tā situācija izskatās gan labi, ja salīdzinot ar iepriekšējo gadu, taču ziedu laikos tie rādītāji ir bijuši virs 70 miljoniem. Ja, tā kā ievērojams kritums. Katra osta no mūsu trīs lielajām ostām ir savādāk, bet pozitīvi, ka tas kāpums ir bijis. Ja, un, nu, es ceru, ka arī turpmāk nebūs kaut kādi nu, smagi kritieni, kad būs stabili rādītāji un iespējas arī iet jaunos virzienos, lai šos rādītājus uzlabot. Nu, tas ir vietējie pārvadājumi koksne, graudi, ja, tad arī ir pasaulē labi piemēri tās ostas, kuras uz vietas nodrošina produktu ražošanu, preču ražošanu, ir nu, ar tādu stabilu apgrozījumu, un tā ir augsta pievienotā vērtība. Tas ir stipri augstāk nekā ostās pārkraut ogles. Publiski pieejamā informācija liecina, ka līdz šā gada beigām saskaņā ar likumu būtu jāpabeidz viss transformācijas procesi, jālikvidē Rīgas un arī Ventspils brīvostu pārvaldes. Vai tev ir reāli izdarīt, vai tas tiks vispār darīts līdz gada beigām, vai arī nu, tad tagad ir tāds pagarinājums tam iedots? Jā, ļoti labs jautājums. Tas arī bija, zinot šos termiņus, viens no pirmajiem jautājumiem, ko vakar jautāja ministrijas kolēģiem, ja, vai kā iet ar šo laika rāmu, vai mēs varam to paspēt izdarīt, tad atbilde ir nē, kad šī ostu reforma ir aizkavējusies, un tur ir dažādi sarežģījumi. Viens, ko mēs zinām, ir opozīcijas rosinātais referendums par šo ostu likumu celšanu, tad arī ir Ventspilī, jo mēs redzam, kur ir sākts process, lai pārņemtu šīs saistības no vienas struktūras uz otru, tad, ja tas neiet tik ātri, cik gribētos, ir jāveic inventarizācija, lai saprastu aktīvu patieso vērtību, tad arī ir neskaidrības par šo, ja tā var teikt, darbinieku migrāciju no vienas struktūras uz otru, ja tur arī kaut kāds nesaskaņots lietas ar finanšu ministriju. Līdz gada beigām tas nenotiks. Nu, es teikšu tā, ja līdz gada beigām nē, tad tuvākajās dienās, tuvākajā laikā ir jāsaprot, cik tad būs nepieciešams šis termiņš, ja, lai īstenot un saprastu vispār, kur ir tie klupšanas akmeņi. Viens no satiksmes mugurkaulu
protokoliem dzelzceļš. Kā jūs redzat, kas ir tie būtiskākie uzsveri liekami? Un, nu, skaidrs, ka mainās arī situācijas, mainās arī tranzīta biznesa. Kā jūs skatīsiet šo tranzīta biznesa nozari? Nu, dzelzceļš ir plašāks, nu, minēja jau Rail Baltica, ja, kas ir skats tā, uz nākotni un milzīgs projekts. Un, tā būs mana prioritāte un būs regulārs sarunas arī ar projektu īstenotājiem un atbildīgajām personām, ja, jo ir dzirdēts gan daudz, ka mēs kavējam grafiks, nepietiks līdzekļi un tā tālāk. Tā kā es gribu būt 100% pārliecināts, kur mēs šobrīd esam, kādi ir termiņi. Ja, jo agrāk tika runāts 27. Gads, līnija līdz Lietuvai tiks pabeigta, tad es dzirdu jau 30. Gads, tā kā tiešām man interesē, kur mēs reāli esam, kas notiks. Dzelzceļiem pasažieru pārvadājumi ļoti, ļoti svarīgs jautājums, un nu, būs jāievieš šie jaunie vilcieni, ja, mūsdienīgi jauni vilcieni. Ir zināms, ka tie sāks kursēt, joprojām tiek testēti laikam, ja? Jā, šobrīd tur ir notiek testēšana arī kaut kādas certifikācijas jautājumi, ja, bet esmu redzējis šo termiņu šī gada otrā pusē, ja, bet tur noteikti neies tik viegli, ja, jo jāpielāgo arī peroni un vēl aizvien šie vilcieni tiek piegādāti, taču cilvēki to sen gaida, viņi to ir pelnījuši un tas būs mūsu pienākums no satiksmes ministrijas cilvēkiem šos vilcienus. Jo piegādāja jau vasaras otrā pusē. Un noteikti daudziem ir jautājums, nu, kad tad palaidīs pa sliedēm? Tur pa vienam viņi ir atvesti, ja, un to, ko es dzirdēju arī vakar no kolēģiem, ka šie vilcieni tiek testēti, tur arī ir kaut kādas zināmas problēmas, bet par tām šorīt, es domāju, nerunāsim, tā kā koncentrēsimies uz pozitīvo un uz to darbu apjomu, kas jāveic, lai būtu šogad. Jūs arī minējāt, ka šis Rail Baltica projekts varētu aizkavēties, nedaudz varīgi par sadārdzinājumu, ir jau kāda konkrētāka informācija, vai varētu un par cik sadārdzināties šis projekts? Tas ir kopējs arī trīs valstu projekts, ja, un tur ir skaidrs, ka pie būvniecības izmaksām sadardzinājums ir tāpat kā visās citās nozarēs. Ja, un, grūti pateikt šobrīd, cik tas varētu būt, jo tas nav viena gada projekts. Ja, tas ir daudzu gadu projekts, kurš jau ir sācies stipri iepriekš, bet es teiktu, ka ja būs iespēja nostrādāt 4 gadus kā ministram, tad nu, te ir jābūt tādam redzamam rezultātam jau šai trasei un virzībai uz priekšu. Pavisam īsi, darba daudz, būs nepieciešams liels finansējums, bet daudz tiek runāts par to, ka veselībai būtu jābūt veselības aprūpē galvenajai prioritātei vai satiksmes ministrija. No kādām savām iecerēm būtu gatava atteikties un to finansējumu atdot veselības aprūpē? Nu, ļoti interesanti, jūs te nostādat vienu nozaru pret otru. Nē, nu, ja vienam vajag vairāk, tad kādam ir jāpaņem nost, tas ir skaidrs. Nē, nu, ir satiksmēji, nu, vienmēr ir bijušas tās vajadzības vairāk, nekā ir bijušas iespējas konkrēti budžetā panākt, taču to, ko esmu darījis arī kā ekonomikas ministrs, nu, es iešu un cīnīšos par savu nozari, lai mūsu jau valsts iedzīvotājiem būtu, kā jau teicu, kvalitātes prasībām atbilstošs ceļa segums, lai nokļūtu līdz novada centram uz darbu vai uz skolu. Skaidrs, ka visi ministri cīnīsies. Nu, skatīsimies, kuram tā jauda lielākā. Piemēram, trešdien stājāties jaunajā amatā. Kas būs jūsu jaunā komandas satiksmes ministrijām? Jāsaka, ka vēl tiek komplektēti, ja, jo bija sēde un vēls vakars arī pēc tam vēl ministra kabineta sēde, tad vakardien ministrijā tikos arī ar kolēģiem, jau ar Latvijas dzelzceļu, neslēpšu, ka tur ir zināms problēmas arī par to, kā nākotnē uzturēt šo infrastruktūru pie kravu krituma un pie biroja. Kaut kas nedaudz jau ir ieskicēts, bet vēl cilvēkiem ir kam ir jāpadomā, jāpieņem lēmums. Tā kā es teiktu, tuvākajās dienās mana komanda būs zinām. Bet jūs pieminējāt Latvijas dzelzceļu, ir skaidrs, nu, cik tad naudas vajag, lai tas vispār pilnvērtīgi funkcionētu nākamgad, aiznākamgad? Te runa par infrastruktūras uzturēšanu. Jā, 3000 km, jā, nu, milzīgs aparāts visā koncernā kopā strādā ap 7000 cilvēku. Ja, un tas viss pie šāda kravu krituma un tās neskaidrības, kas varētu notikt ar mūsu situāciju austrumos, nu, tad, protams, tur ir par tiepriekšējo gadu 30 miljonu šie nepieciešamie līdzekļi, lai varētu uzturēt uzņēmumu darbību, bet uz priekšu ir skaidrs, ka ar pašu uzņēmumu līdzekļiem nebūs pietiekami, lai uzturētu. Tā minimums 30 miljonu eiro nākamgad? Tas ir subsīdija atbalsts par iepriekšējā gada periodu. Skaidrs, un budžeta sarunas vēl ir priekšā. Kā jūs paredzat, cik cīvas būs šīs budžeta sarunas, cīnoties katram ministram, kā jūs teicāt, par savu nozari? Nu, nākamnedēļa sākās jau pirmie šie semināri, lai saprastu, cik ir fiskālā telpa, kādas ir iespējas, kādas ir citu ministriju prioritācija. Un,
tad tā kopējā bilde būs jāliek. Nu, pirmais budžets šai valdībai, koalīcija ir izveidota, ir strādājošs ministra kabinets, ja. Liela daļa no kolēģiem ir pazīstama, tā kā, bet nu, būs dinamisks un interesants process. Jā, jūs minējāt, ka komanda vēl top. Mēs, protams, gaidām vārdus, interesējamies. Kaspars Gerhards būs nozīmīgs atbalsts jums? Es ļoti ceru. Ļoti pieredzējis. Gerhardu pieredze, četras ministrijas vadījis, pats bijis augstos amatos ministrijās, tā kā man ļoti vajadzēs viņu palīdzību. Paldies viņam, ka viņš ir piekritis nākt talkā, tā kā viegli nebūs. Un ceru, ka ar Kasparu palīdzību to jomu mēs spēsim sakārtot. Lūkosim, protams, ka izaicinājumi daudz arī ir satiksmes nozarē. Paldies šorīt par sarunu, paldies, ka ieskicējāt mums uz būtiskākos darāmos darbus. Sakosim līdz, kā tie tiek pildīti. Paldies. Paldies. Satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs šorīt pie mums.